Sveiki, mīļie draugi! Sveikas, maigās, mīļās, skaistās sievietes, stiprie, varenie un jaudīgie vīri. Šodien es gribu runāt par mums vienu orgānu, kas dod gan skaistumu, gan spēku, gan enerģiju. Un īpaši par pavasari. Šis viens orgāns, kurš dod mums, mīļās meitenes, skaistumu, vīri, kas dod mums spēku un enerģiju, tā ir akna. Marts, aprīlis un maijs ir aknas mēneši. Ko tas nozīmē? Tieši tāpat, kā dabā viss mostās, veic savus procesus, pavasaris jau nav šitā. Viņš dara savu ciklu dabā. Tieši tāpat ir organismā. Marts, aprīlis, maijs ir mēneši, kad mūsu akna veic šo pašu attīrīšanās procesu. Kā čīti. Un, zini, kā akna ar tevi sarunājās katru gadu un arī šajā pavasarī, tas skan šādi. Mīļais saimniek, pastīsimies, un es ļoti, ļoti ceru, ka šogad tu esi kļuvis atbildīgāks, tu esi ieguvis zināšanas, un esi gatavs man palīdzēt. Palīdzēt ar savu līdzdalību savā ikdienas dzīvē, lai es, akna, varētu labāk pašatīrīties. Akna veic ļoti svarīgas funkcijas. Ja akna katru dienu, katru mīļu mirkli un minūti neattīrītu un neatindētu to, ko mēs ieelpojam un apēdam, tad mēs būtu miruši 2-3 stundu laikā. Kā tad tas ir, Dagnes? Redzi? Ir daudz informācijas un lietas, ko tu vēl nezini, bet ir vērts to uzzināt, tāpēc turpini sekot. Akna ir vissmagākais orgāns mūsu ķermenī. Mīļās meitenes, tagad jums ir brīvība no svariem, jo veselu 1,5 kilogramu, sievietei 200 kg, vīriešiem 500 kg, katru dienu tu nes aknu. Līdz ar to mums tiem svariem, bet cik daudz, kas ir jāpaņem nost? Nav stāsts tikai par tavu, ko tu esi apēdusi. Ko vēl dara akna? Akna ir tātad galvenais filtrs. Galvenais filtrs. Un pavasaris, tas laiks, kad daba mostas un ķermenis mostas un veids šos procesus, ir priekš kam? Jo arī ir vasara un mēs pārslēdzamies uz citu režīmu. Mēs iekšēji pārslēdzamies uz vasaras režīmu. Un lai tev būtu gana daudz spēka, enerģijas, pietiktu vitamīni un viss vajadzīgais, šobrīd akna iekšēji arī attīrās, paši attīrās un atjaunojās. Kā var sev palīdzēt, pēc tam dalīšos. Vitamīnu krātuve mūsu organismā arī ir akna. Cik interesanti, pavasarī iesaka padzert dzelzi, folijas-skābi, B2 vitamīnu. Izrādās, ka akna to visu ražo. Tieši tāpatās kā A vitamīnu, D, K un E vitamīnu. Kāpēc man tas būtu jādzer no malas, ja īstenībā man viss ir iekšā sakārtots tā, lai tur tas viss radītos? Tas ir labs jautājums. Tāpat akna regulē arī hormonu un aktīvo vielu klātbūtni. Un, zini, es nevaru nosaukt visas funkcijas, bet katru minūti līdz 1 miljonam ķīmisko reakciju veids akna. Var sakot, šodien es esmu aknu pacēlusi saulītē, un viss šodien stāsts ir ap viņu. Bet, zin kā, es būšu riktīgi godīga. Kopš es esmu uzzinājusi, un tas ir riktīgi daudz gadus atpakaļ, es domāju, ka ir kaut kādi 8, 9, kad es sāku pētīt un mācīties par orgāniem. Es par to esmu aizrāvusies ļoti, jo man ļoti interesē. Un es tā kā vēl vairāk varu izskaidrot savas dīvainības. Es izstāstīšu dažas savas dīvainības. Es nekrāsoju nagus un nelieku nagus. Es esmu to kādreiz darījusi, bet tā sajūta un to, ko es redzu pēc tam, kā tie nagi cieš, es to nevarēju vairs aptvert. Un tad man nāca informācija, kad īstenībā, Agnes, taču iedomājies. Un es jūs negribu biedēt, bet aptverot visu to ķīmiju, ko es tur uzlieku, ir skaidrs, kāpēc man tā iekšējā sajūta bija tāda, jo es izrādās baigais dabas bērns, jau sen esmu bijusi. Līdz ar to par visām, es eju pie kosmetologa, bet tikai uz sejas tīrīšanu un dabīgām maskām, un tur tādu pašmasāžu. Es vienkārši to baudu kā tādu relaksiņu.
Ko es vēl daru un nedaru? Man ļoti patīk meitenēm skaistas uzvedas. Nu, zini, tas ir tā kā tāda vizītkarte, kad ir skaisti. Un ik pa laikam jūs regulāri ejat pirtī. Un arī šodien man viņas ir uzkrāsotas. Īstenībā vakar nokrāsoju hennu. Un šodien bišķiņi ir jāpiekrāso. Nu, citreiz arī nevajag, jo viņas dabīgi skaisti aug. Bet, zini, pēdējās tās reizes bija tāds, kad es tajā pirtī skatos spoguli un domāju, nu, man jau gribas ietatavēt, tik smuki izskatās. Nu, un es saprotu, es to nevaru izdarīt. Zini, kāpēc? Jo akna pārstrādā katru tetovējumu uz ķermeņa. Un mana, nu tā iekšējā mana sirdsapziņa. Un tas nav slikti, ka tev tas ir. Lūdzu, nepārproti, bet es stāstu par savām dīvainībām saistībā ar aknu. Jo akna filtrē miļā uz mums visu. Man ir vēl viena dīvainība, ko es vēl neesmu dalījusies. Man negribās jau gadu krāsot matus. Man ir sirmi mati kaut kur. Čirkās īstenībā izskatās diezgan fifīgi. Un man ir tā, bļāviens, nu ļaušos tai savai iekšējai sajūtai un nekrāsoju šobrīd matus. Jo akna arī atbild par matiem. Jo, labi, ir visādākas arī tādas patoloģijas un cilvēku veselības dažādākas lietas. Un es tā kā neesmu tāds pilnīgi galīgs, nu, zinu, neko nedaru, medicīna ir slikta, viss ķīmiskais ir slikts. Nu, nē. Es nemazgāju matus ar lincēklām, piemēram. Es matus mazgāju ar šampūniem, kas ir čirkainiem matiem. Nu, man patīk, es esmu atradusi arī maksimāli dabīgo, kas man ir ok. Līdz ar to man ir vēl tāds, nu, kā lai saka, vidusceļš, tāpat arī kosmētika. Es lietoju tikai dabīgo kosmētiku, dabīgās lietas. Nu, kaut kā tāda ir tā man iekšējā sajūta vienmēr bijusi. Bet maņās tas viss ir saistīts ar aknu. Pieņemsim pavasara pleķi, kad parādās, jā? Nu, saulītē saka, nevajag iet. Tas arī viss ir saistīts ar aknu un aknas tīrību. Bet kā mēs viņai visvairāk varam palīdzēt pavasarī? Akna ir saistīta ar visu mūsu gremošanas traktu. Cik tīrs ir tavs gremošanas trakts? Tu taču loģiski saproti, tik viegli ir aknai visu filtrēt. Akna filtrē visu. Vidi, kurā mēs esam, cilvēkus, ar kuriem mēs esam. Un starp citu, vēders ir pirmās smadzenes, kuras nolasa visu informāciju, jo tur ir 10 reizes vairāk neironu kā smadzenēs. Tad šī vieta ir daudz jūtīgāka. Visu informāciju tu lasi ar vēderu. Tā tu vari pārbaudīt, mīli to vīrieti vai ne? Caur savu vēderu. Nav joks, starp citu Telegram kanālā. Vakar es dalījos ar 40 minūšu tādu ļoti vērtīgu un jaudīgu informāciju zināšanām par vēderu, par mūsu gremošanas traktu un pavasari. Tā kā droši dodies, un ja tev interesē šī tēma vairāk, paklausies. Nu, lūk, un kā tad pavasarī sev palīdzēt? Es tikko jau sāku stāstīt par šo gremošanas traktu. Viņai ir bioritmi, ir normāls tāds dabīgs cikls, kad saule ceļās, kad mēs ceļamies, un kā to visu iekļaut kopā ar savu ikdienas ēšanu, ko un kā ēst. Es esmu atklājusi tieši pēdējā gadā, kas man iedevis vēl lielāku brīvību. Vispār vairs nedomāt, ko es ēdu, kad es ko ēdu, tas ir slikts, tas ir veselīgs, neveselīgs. Viss tas ir atkritis. Un to es visu dalīšos tūlītās pavasara projektā 1. aprīlī. Jo mums būs vesels 2 nedēļas, ka mēs ar meitenēm ēdīsim, mums būs sava ēdienkarte, savi vingrojumi. Un tur arī būs izveidot šī ēdienkarte tā, lai tava gremošanas sistēma paša atjaunojās. Viņa ieslēdz šos paša tīrīšanās režīmus, un līdz ar to arī akna, jo tas atbild par aknas veselību. Ko dara vēl mūsu akna? Turpat kopā blakus ir žultsvads, žultspūslis, un žults ir vissvarīgākais orgāns gremošanas procesos tajā ziņā, ka, ja žultsvads ir brīvs, atslābis un labi funkcionē, tas ir tas, kas pavasarī visu parazitāro vidi tavā ķermenī, kā lai saka, nevis atjauno, bet restartē. Visu patogēno floru iznīcina, ja labi strādā šis žultsvads. Līdz ar to, redzi, pavasarī man nepatīk šis vārds tīrīt. Man patīk šis vārds pašatjaunot. Ja pavasarī tu iemācies, saproti un proti, kā pašatjaunot savus gremošanas procesus, palīdzēt visam dabiski attīrīties, pašatjaunoties, tad arī visi šie orgāni paši sāk darboties, strādāt un atjaunoties. Tā var palīdzēt aknai pavasarī, pievērst uzmanību gremošanas traktam.
Mīļa, ko es daru pavasarī? Es ļoti gaidu šo laiku, kad nāks no zemes ārā pirmās zālītes. Un pirmās lietas 3, kas ir ārkārtīgi veselīgas un kurās ir arī rūgtvielas, kas palīdz gan dzīt žults dzenošos līdzekļus un tējas šobrīd ir ļoti svarīgi dzert, jo tas palīdz šo gremošanas procesus iedarbināt un pašatīrīt organismu. Tās 3 lietas ir pienene, gārsa un nātrītes. Nākamajā video es parādīšu kokteili, fantastisku kokteili, un pastāstīšu, ko katra no šīm lietām dara. Līdz ar to, tas, kā sev palīdzēt pavasarī, ir šie zaļie kokteļi ar mums pieejamām vielām tepat dabā. Par pieneni. Rudenī ir tautas medicīnā tāda lieta, ka pienenes izrok, un pienenes saknes tur nomazgā, kaltē un maļ pulverī, un es to dzeru pavasarī. Man ir pienenes saknes pulveris, kas palīdz aknai pašatīrīties, kas ir arī rūgtviela. Tad pastīšos, pienenes sakne, jā, viņš arī žults dzenošs līdzeklis, mīkstinoša, arī satur, ko sakne satur inulīnu, rūgtvielas, B2, C vitamīnu un dažādas minerālvielas, dzelzi, cinku, mangānu, varu, selēnu. Tas viss ir augos dabā. Un šī pienenes sakne dzerot katru rītu, tukšā dušā, vienu teikaroti mēnesi, man ļoti patīk mana iekšējā pašsajūta. Es nesaku, ka tā ir vienīgā patiesība, bet es dalos ar to, kas man der, kas man palīdz, un iesaku, vari to pamēģināt, bet var arī to nemēģināt. Kas vēl? Pienenes saknes, tātad pulveris. Es ļoti gaidu sulas. Šodien vīrs teica, ka mēs jau bērzos dzīsim iekšā, liksim trubiņas un tecināsim sulas. Sulas, draugi, dzerat šobrīd sulas, gan kļāvu, gan bērzu sulas. Tā ir organiskā skābe. Sulas ir arī pilnas ar minerālvielām, arī pilnas ar šo īpašību pašatīrīt un pašatjaunot ķermeni, palīdzēt orgāniem šajā laikā. Nu ko? Liekas, ka tas ir viss, ko es izstāstīju par aknu? Nē, neizstāstīju par aknu. Akna, redzi, ir orgāns, stāstīju, ka viņa filtrē ēdienu, ko elpojam, bet vēl, draugi, daļa mūsu dzīves ir emocijas, ko mēs izdzīvojam un piedzīvojam. Un katram orgānam ir šī interesantā īpašība, kad tas arī sagremo mūsu emocijas. Apstrādā, atceries vēders, kuram daudz vairāk neironu kā galvā, nolasa pirmais visu informāciju, kas notiek apkārt. Vispirms vēders sagremo informāciju, un tieši tāpatās arī visi pārējie iekšējie orgāni. Par ko atbild akna? Akna atbild par bailēm, rūgtumu, kontroli. Zini, saka, tāds žults pilns cilvēks, tāds neapmierināts ar dzīvi, tāds rūgts, tāds Tu par to šīs emocijas visu laiku nemitīgi akna apstrādā. Ja cilvēks atstāja situācijas, negrib tās risināt, domā, tas viss paliek orgānos, un to visu akna filtrē. Līdz ar to mēs tā varam palīdzēt arī šim skaistum un spērku orgānam pavasarī apsēsties un godīgi ar sevi parunāties un tikt galā ar tām lietām. Arī bailes no milzīga trūkuma un visas citas baiļu emocijas arī glabājas aknā. Draugi, es esmu par to, lai iepazītu sevi arvien dziļāk un arvien godīgāk. Jo tur, kur ir godīgums, tur ir apzinātība un tur ir brīvība. Lai tev skaists, apzināts un brīvs šis pavasars.